Ministru kabinets 21. februārī noraidīs Kultes sašķidrinātās dabasgāzes termiņa attīstītāju un strateģiskā investora piedāvātos projekta sadarbības nosacījumus. Tik skaidrots, ka piedāvājums noraidīts, jo tajā valstī bija izvirzīts pārāk lielas prasības. Bet valdība jau sākotnējās lemšanas laikā bija formulējusi nostāju, ka ļaus būvēt šādu termināli, bet bez īpaši labvēlīgām garantijām privātiem attīstītājiem. Un šorīt klimata un enerģētikas ministru Raimondu Čudaru par šo tēmu izvēcāsim arī plašāk. Labrīt. Premjerministrs pirms nepilnām divām nedēļām mums intervijā skaidroja, ka pat labā valdība nav atteikusies no idejas par šo projektu. Jūs vadītajai ministrijai tad arī tika uzdots laiks mēnesī šo problēmu, teiksim, risināt pie šī termināla izveidzes. Un kas pat labam tiek darīts? Ir pagājušas divas nedēļas, divas vēl atlikušas. Pie kā ministrija, kādi ir tie scenāriji, pie kā ministrija strādā? Šobrīd ministrija veic sagatavošanas darbus, lai tiešām izpildītu šo likumdevēju doto uzdevumu attiecībā uz Kultes sašķidrinātās gāzes termināla izveidi. Tātad šobrīd mēs runājam par gāzes vai elektroenerģijas pārvades uzņēmumu, daļēji valsts kapitāla sabiedrību iesaisti šī projekta realizācijā. Un šajā gadījumā arī notiks pārunas ar vienu no Konexus akcionāriem, ārvalstu uzņēmēju un investoru, lai kopīgi veiktu šī projekta realizāciju un apsvērtu visus šī projekta realizācijas iespējamības. Tātad tas šobrīd ir stingri izlemts, ka likums tiks ievērots un sašķidrinātās gāzes terminālis būs? Tieši tā mēs runājam par to, ka mūsu uzdevums, ko mēs arī pildam, ir tieši mērķēts uz šādu terminālu izveidi Kultē, atbilstoši likuma regulējumam. Un šeit ir divi aspekti. Pirmais, mēs runājam par gāzes nepieciešamību mūsu kopējai enerģētikas sistēmai. Šajā gadījumā nodrošināt pilnībā elektroenerģijas ražošanu, tā saucamās bāzes slodzes. Un mēs redzam, ka ne tikai mēs, bet arī viss Eiropas reģions koncentrējas šobrīd uz sašķidrinātās gāzes piegāžu ceļu diversifikāciju. To dar Vācija saviem pieciem termināļiem un citi. Un mēs redzam, ka sašķidrinātās dabas gāzes turpmākos 10 gadus potenciāls tomēr ir pietiekami liels, un to ir jāņem vērā. Tanīpat laikā, ņemot vērā šo straujo pāreju, kas notiek šobrīd uz atjaunīgajiem energoresursiem. Un šeit mēs runājam primāri par turpmākajā 10 gadē attīstību esošo zaļo ūdeņradi. Tad šāda termināla izveide tieši mūsu reģionā ir ļoti nozīmīga arī turpmākajās 10 gadēs, to pielāgojot, piemēram, tieši ūdeņraža transportēšanai, kas varētu šobrīd būt un acīmredzot uz to iet, galvenā alternatīva gāzei turpāko. Jūs minējāt, ka notiek arī sarunas ar vienu no Konexus investoriem? Vai varat atklāt, kas tas ir? Jā, mēs runājam par to, ka turpat 30% no Konexus akcijām pieder Japāņu Marubeni grupas uzņēmumam, kurš ir izrādījis sākotnēji interesi izskatīt iespējamību kopā ar Latvijas Republiku iesaistīties šī projekta realizācijā. Šīs sarunas turpināsies un mēs ceram, ka to rezultātā mēs nonāksim situācijā, kad varēsim iet uz priekšu. Bet tas nozīmē, ka arī valsts iesaistās šajā projektā. Un ko tas prasa mūsu budžetam? Vai tur jau kādi finansiāli aprēķini ir veikti? Jebkurā gadījumā tās ir nianses, kuras šajā procesā vēl tiks precizētas. Protams, ka šajā gadījumā mums ir jārēķinās ar ieguldījumiem, tā ir skaitā arī no valsts puses. Nav zināms, cik apmēram liela? Šobrīd mēs minējām ļoti iepriekšējā raidījumā ļoti vispārīgas summas, kas tika aplēstas iepriekšējā laikā. Es šobrīd varbūt nenosauktu konkrētu summu, bet jebkurā gadījumā mēs runājam par investīciju nepieciešamību. Nu, skaidrs, ka, kā jūs sakat, tās ir nianses, bet tās ir daudz miljonu eiro investīcijas. Nianses varbūt pat vairāk 100 miljonu iespējams šā gada budžetā. Mēs nerunājam par šī gada budžetu. Nākamie 3 gadi. Mēs nerunājam par šī gada budžetu. Tas ir atkarīgs no Kultes termināla realizācijas laika grafika. Un tik tiešām jebkurā gadījumā šāda projekta realizācija un šis projekts pilnībā būs transparents, lai sabiedrība varētu iepazīties ar tā noteikumiem. Jā, skaidrs, tad jārunā par tā termināļa atmaksāšanās spēju mūsu valstī. Ja valsts kaut ko iegūdīs, cik ilgā laikā mēs to, teiksim, kaut kādā mērā dabūsim atpakaļ, jo skaidrs, ka šobrīd taupot gāzi, mums varbūt tik daudz nav nepieciešams to gāzi izmantot, bet nu, būs jāmeklē arī iespējas, kur šo gāzi eksportēt. Ir divi aspekti. Jūs pieminat, atmaksāšanās ir pilnīgi pamatots arguments šajā brīdī.
Bet ir arī vēl viens arguments, kas saistīts ar enerģētiskās drošības aspektu, un šo bieži vien nevar saskaitīt. Es esmu salīdzinājis šo skūtas terminālu ar pretgaisa aizsardzības sistēmu, kur iespējams nekad arī nešaus. Un tomēr mēs redzam, cik nedroši mēs esam savā enerģētikā šobrīd Baltijas reģionā kopumā, un mums ir jānodrošinās pret jebkurām iespējamām gan diversijām, gan jebkura cita veida šķēršļiem, lai nodrošinātu tiešām enerģētisko drošību. Kā tad mēs nodrošināsimies, ja pieņemsim nākamajā apkuras sezonā, kas ir grafiki sastādītie iespējamie uzpildes, nu kādi rezervāciju plāni, kas ir tie sadarbības partneri, kur tad mēs varēsim iepirkt gāzi? Ja mēs runājam par sašķinātās dabasgāzes tirgu, tad tas ir brīvs tirgus. No 1. māja tas kļūst arī pilnībā brīvs arī patērētājiem. Mēs runājam par vairākām kompānijām, kas nodarbojas ar gāzes tirdzniecību Baltijas reģionā un Latvijā. Un šīs kompānijas veic dabas gāzes piegādes, tās noglabājot tieši Inčukalna dabas gāzes krātuvē. Un pēc būtības mēs šobrīd runājam, ka mēs varam raudzīties ar piesardzīgu optimismu nākotnē, ņemot vērā, ka gāzes cenas Nīderlandes biržā šobrīd ir sasniegušas 47 eiro par megavatu stundu. Salīdzinājumā pirms gada tās bija 227. Tas nozīmē, ka sākoties sezonai, kad tiek veikta iepildīšana dabasgāzes krātuvēs Eiropā, mēs saskaramies ar stabilām un relatīvi zemām dabasgāzes cenām, kas ļauj šo sezonas sākumu skatīt kā optimistisku. Un notiek, protams, šī mūsu Inčukalna dabasgāzes piepildīšana. Tā notiek nepārtrauktā, notika arī sezonas laikā. Un šeit ir runa, protams, būtiska par Valsts akcijas sabiedrības Latvenergo lomu, kurai ir uzdots gādāt par strateģiskām valsts rezervēm. Ko tā arī dara? Protams, ka mums ir paveicies ar ļoti siltu ziemu. Un sākām ar 12 teravatu stundām Inčukalna gāzes krātuvē. Šis patēriņš nebija tik liels, mēs šobrīd esam pie 8, un piepildīšana ir iespējama un būs. Līdz ar to mums ir cerība, ka tas šoks cenu, kas ir bijis šajā sezonā, kas ir aiz muguras, nebūs. Pavisam īsi vēl atgriežoties pie skultas LNG, jūs jau minējāt, ka nav runa, protams, par izdevumiem no šā gada budžeta, bet skaidrs ir tas, ka patiesībā jau darbs pie nākamā gada budžeta sākas tagad. Vai jūs no savas ministra pozīcijas prasīsiet nākamā gada budžetā iezīmēt jau konkrētu finansējumu? Tas ir atkarīgs no šo sarunu noslēguma, tas ir atkarīgs no tā finansējuma un realizācijas veida, kas tiks izvēlēts sarunās, lai definējot galvenos punktus. Un, protams, izejot no šī, ja tam būs nepieciešamība, mēs, protams, vērsīsimies ar zināmiem priekšlikumiem. Vēl enerģētikas un siltumapgādes kontekstā jūs vadītā ministri iebilst pret Eiropas parlamenta ierosinātajiem grozījumiem attiecībā uz primāro biomasu, jeb no mežiem izņemto koksni. Nu, cik liela būs mūsu Latvijas taisnība uz Eiropas Savienības fona, kur runā par koksnes nedzināšanu, mums ir kāda īpašāka situācija salīdzinājumā ar citām valstīm? Mēs neesam vienīgie. Mēs runājam par Baltiju un Skandināviju kopumā, kur šī iespējamā atjaunīgo energoresursu direktīvas izmaiņa atstāja būtisku iespaidu uz visu. Atstāja būtisku iespaidu uz iespējamām cenām. Tieši centralizētajā siltumapgādē, jo runa ir šīs direktīvas ietvarā, runa ir par centralizēto siltumapgādu pārsvarā. Mēs nerunājam šeit par privātpersonām. Koksnes izmantošana enerģētikā un māju apkurē privātpersonām netiek ierobežota. Problēma ir, ka šīs koksnes, kas ir izmantot enerģētikā ilgspējības kritēriji, tiek mēģināts tos tik ļoti paaugstināt, ka beigās tas atstāja iespaidu uz pieejamo faktiski šķēldumu biomasu kopumā, piemēram, Latvijas enerģētikā. Un ko tas var izsaukt? Tas var izsaukt, ka mums ceļas cenas par šķēldu, ka šķēldas pieejami apjomi samazinās, un tas arī izsauc to, ka mūsu 40%, kas šobrīd ir zaļā enerģētika Latvijā, nokrīts līdz 25% tikai tā iemesla dēļ, ka daļa no biomasas nevar tikt atzīta kā CO2 neitrāla. Tas tiešām ir jautājums, kas šobrīd tiek apspriests. Mums ir ļoti konkrēta, strikta pozīcija. Ar kolēģiem Eiropā man bijis iespējams runāt. Galvenais uzsvars ir, lai koksne vai biomasa, kas tiek izmantot enerģētikā, būtu ilgspējīga. Proti, ka mēs nededzinām koksni,
kura tik tiešām var tikt izmantota citām ekonomiskajām nozarēm. Bet ir ļoti svarīgi, lai šie kritēriji nerada un neiespaido, negatīvi neiespaido kopējo enerģētisko sistēmu. Jo pēdējā laikā ziņās arī redz, kura pašvaldība tikko ir uzbūvējusi šķeldes katlamāju, kura ir izsludinājusi konkursu par šķeldes katlamājas būvniecību. Līdz ar ko šķelde, protams, spēlē arī ļoti nozīmīgu lomu šobrīd apkurē. Cik pārliecināts jūs esat, ka izdosies aizstāvēt savas intereses? Jebkurā gadījumā mēs to darīsim. Mēs to darīsim kopā ar citiem kolēģiem Eiropā, kuriem tas ir ļoti nozīmīgs energoresurss. Un jebkurā gadījumā šīs sarunas nav nobeigušās šobrīd. Mums ir pilnībā jāsaprot sekas vienam vai otram solim, ko Eiropas Savienība ar šāda veida direktīvu ievieš. Kāda ir ministrijas pozīcija attiecībā uz kūdras, nedzināmās kūdras izmantošanu enerģētikā? Nu, pērnums ar tādu ažiotāžu bija ap šo jautājumu, kas ir ministrijas pozīcija, kāda ir argumenti, vai arī aizstāvēsim šo energoresursu? Kūdra šobrīd Latvijas enerģētikā siltumapgādē ir 1% no mūsu kopējā apjoma. Kūdra, dedzinot kūdru, izdalās tiešām būtisks apjoms gan CO2, gan cita veida emisija. Otrais, kūdrai nav tik liela energovērtība. Trešais, tā ir negatīva vai vairāk negatīva iespaids arī uz iekārtām, kur tiek dedzināta kūdra. Līdz ar to jau valdība pagājušajā gadā pieņēma lēmumu par kursu, ka no 2030. gada mēs pilnībā atsakamies no kūdras enerģētikā. Un es pilnībā uzskatu, ka tas ir pilnīgi pareizs solis, ņemot vērā kūdras iespaidu uz kopējo enerģētisku sistēmu Latvijā. Tas, kas mums ir ļoti svarīgi, tie 93% kūdras substrāta eksports. Tā ir būtiska ekonomiska nozara Latvijā. 30% visā Eiropā kūdras substrāta nāk no Latvijas. Un tas atstāja iespaidu uz kopējo mūsu situāciju. Substrāta izmantošana turpmāk pēc 30. gada. Tagad es nerunāju līdz 30. gadam, tur ir skaidrs. Substrāts kā tāds tiek izmantots. Diskusija šobrīd ir un bažas ir par to, ka kūdras iegūs rezultātā rodas būtiska CO2 emisija apjoma daļa. Un jāmeklē veidi, kādā veidā to kompensēt. Tie veidi ir. Mums būs pavisam atklāta saruna ar kūdras nozari par to, kā mēs spējam šīs CO2 emisijas, kas rodas kūdras iegūs rezultātā kompensēt. Un tas ir galvenais jautājums šobrīd. Nu, ko jautājums tiešām ļoti, ļoti aktuāls. Mēs sakosim līdz, kā arī sarunas. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Klimata un enerģētikas ministrs Raimonds Čuders šorīt pie mums.